Jo, šodien igrāsim mazu fucking Crash Team Racing. Skatās, ir the best game ever. Jās, jās, īksiņš. Šitas būs Valktru par 3. Tā kā viss šķiki nekā. Atnāski būsim vienkārši. Protams, kā ingliši. Nekā citu nezinu. Tātad Adventure World. Un mēs bijām Cortexiņš. Vajadzētu kādreiz to spēlu aiziet uz 100%. Nu kā citreiz. Tā mēs palīkām trešajā pasaulē. Sniega pasaulē. Okei. Šitā ir viena pirmā misija, kas mums parādīsies, ka es atnāksiet šeit. Nu, es misiju, bet nu rāt trasīt. Tiekas paši atcēsim. Tātad. Es jums parādīs vien tādu labu šorkatu, ko jūs varu iesākt. Ja, ko jūs varu tā iedriftot, tad vienkārši par šeien tā. Lai jūs aiziet. Un tad viss pārējā vienkārši. Es jums parādīšu visus šorkatus. Tā spēlēšu bez driftiņa, jo tas inčīgi. Tā, eku te viens, un otrs ir šeit, redzat? Tas viss. Te vairāk nav šorkata. A, ne, ir gan vēl viens. Tos arī mums parādīšu. Bet tas, nu tā nav jēga, bet nu viss ir. Tā šita nē. Atbaliem pār. Jā, jā, kortek ļoti smieklīgi. Es zinu. Lai, kur te tā būs. O, šitien, tētā, eku vaparā. Ok, tas viss. Tagad spēlēsim no driftiņa. Fui! Jā, no drift laiku. No nitro. Nē, kādi jēk, tāpat viņi mani apdzīst. Vienkārši atrīziesim visu šito. Negribas gaidīt vienkārši. Oh my god. Tātad, kas tad nav labāks? Tā mapē arī ir tie vienīgi šorki. Šitā pasaule vispār ir īstenībā grūta. Tāpēc, ka te ir... Vai, nofēloju. Cik te ir trīs garas mapes... Ne, divas ļoti garas mapes. Un viena ir reāli grūta. Nu, labi, man neviena nav grūta, bet nu, par jums iesācējiem būs diezgan grūta. Tad kaut ļaudīgos. Bet bosiņi es nitro izmantošu. Pēc bosiņi. Iekortieks maladiets. Es nesaprotu. Viņš, tad, kad smējās, tas ir no priekiem vai... Vienkārši smējās, ka dabīja trofiju. Te vispār nekur nav šorkats, tikai viens šorkats ir. O, ne, tie ir divi, bet nu... Principā tas skatās kā viens, ka pa citu vietu var aiziet. O, jā, pareizi, no drift challenge jau pie aizmirs. Tad man tos nītiņi būs. Vai, ka tu pa labi, ja, ka tur bija pa labi pa to vilcīnu. Ir. Tu fuck, atkal zils. Tad pagaidīt šo vienu cilvēku, tu izmetos bišķiņu vēlāk. Šitas ir vēl viens šorkats. Net, nu spēšu. Es negribu par krašu tikai izmantot. Ko es daru? Not fuck it. Bagbagā! What the fuck?
Kāpēc pārējais reiz viss čikanē kā bija? Nu, labi, nekas. Par to ūdeni var braukt. Es mums to saku. Tēdēnē, o, bugabugā. Skatāties, pirms parādīšu tagad ideāli. A, bugabugā ir vislabāk tas šorkats. Vienkārši ten te tā. Viss. Oh my god. Kritīgi pakāšu. Kā neviena varētu atāpīt? Es varu atkal izmantot šito te šorkatu, bet nu, labāk vajag vienkārši drošu uzvaru. Šim vajag riskaini. O, viss. Na, o tagad būs viena no garajām mapēm. Diezgan pagrūta prekš iesācējiem, bet tā viņu viegu. Nociņu spēšu. Tā, kas man, ā, jā, skis pēdējais. Bum, kas te ir? Kas tas tās? Zinu, kas man patīk, jeigu tas vārds redzat. Zinu, kā viņš ir? Viņš ir no šito te Crash Bashu. Bet es nezinu, kā viņš varbūt no Crash Bashu. Ja Crash Bash bija, kā jums pasaka, uztaisīts vēlāk. Es ātrāk. Nu, tas tā baigi dīvaini. Tā, bugabugā, es izmantojuši kaut ko splicuru. Tā te ir čitenī grūta vietiņa, bet priekš maniem viegu. Tur būs jums baigi grūta īstenībā. Neko visiem vienkārši paiet garām. Un te ir tikai, te ir daudz šorkata, bet šis ir vieglākākais. Pagājuši šorkata ir ļoti grūta, bet es viņus varu. Bet man vajag nītriņu, bet es jau nevaru nekā nītriņas. Neko vēl viens šorkats šo būs. Ā, nē, tas nebija šorkats. Pēc citur vien. Tad, kad jums ir nitro, jūs varu, jūs tad, kad dabu ekipenu redzat, un tagad lākā, ja jūs vienkārši būsiet ātrāk. Tas labais tips. Vienmēr man jautāja, kāpēc to lākā aizstāt, un jo ar faster. Neko nešķir. Tad jā. Uši! Kurš gribu man vienas pudeļīti? Lūdzu pa brīvu. Bet tikai piegāde maksās 2 eiro. Nu, tas jau nav daudz. Pēc mums uz mugursā viņa ir tik atpūli. Burbulīs. Diez varētu pārlikt pār. O, var palikt ar beznītim pār. Very good. Vienos. Tas ledus tik aitinuši. Kas mums būs kastītē? Kāda jēga nav no viņa? Burbulis vienkārši. Pirmā līmeņa burbulis, ka viņš ir zaļš, viņš beigsies, bet nu otrā līmeņa burbulis nebeigsies. Uiši! Tāpēc no pirmā līmeņa burbulis principā nav jēga. Nu, ja tu zini, kad viņam būs kaut kāds, nezinu, automāts vai kaut kāds tāds.
Nu saprati. Laikam. Mums ir mērīgi spridzināt. Bum! Man patīk, ka viņi var uzspridzināt. Tikai tas burbos vēri opī. Tas ir viss. Jā, šis arī ir tas līmenis. Nekas jauns, nekas nothing special. Oh my god! Viss principā. Un tagad būs visgarāk pa mapu spēlē. Nē, es viņu uzsāc pat dubļu mapu. Es kāpēc, es kāpēšu visu ar dubļiem. Viss redzēsi. Vup! Tiny arēna. Tieši padomāts tam čaujam arēna. Loki, loki. Bumba, fuckas ir prom, jūs fucking kakas. Kās tu tāds esi pa fucking tīģeri, kā fucking tīģeriem ir fucking... Fucking... Kā viņš tad paņemt stūrpabrokāt, kā tas pie vēl neiespējams, nu saki man... Fucking... Es nopietni, kā viņš fucking var stūrpabrokāt, viņam ir ķepas, nevis pirksti... Vai plauksta, what the fuck? Labi, fuck it, fuck the physics vienkārši, nu? Un... Kā tas pats ar Power Bear, what the fuck? Ko viņi domā? Oh shit, jūs man gribēja vīniņu iedot? Nē, nepaldies. Man vēl ir vīnēt, ne jau vīni padzer. Nē, ko mans pļūtāmais? Jē, iebrauc manā pļūtāmajā. Ņem pudel! Es labā panda bija pudel. Nē, tu tīģeri, kur tu steidzies? Nav kur steigties, bet... O, es domāju, fucking kokas rieks nozakt man to tur. O, mani invincible burbles esmu paturēšu pagaidām. Vai viņi izšaut? Esmu paturēšu. Jēs, mana kasta vēl ir guļ. Ah, nothing special. Es viņu rā negribu laik izsēvēt, bet man nekas neaizliek. Ķērēt mans vīns padalīt. Bet mums ir tik sīvi vienīgajiem, tur vispār ir atpaliek. Nu manu kasti nozaga tīģerīs, kas kaut kā var braukt, bet diez kā. A, kas ir spār korti, kortiks cilvēks? Nā, saprast. Nu, es esmu pēc cilvēku. Man būs šis ciplonētiets, nezinu. Un Crash Bandicoots jau var nav fucking cilvēks, viņš ir Bandicoots. Tāds ar dzīvnieks. Jēs strāpīju kaut kas trieksnam. Oh my god. Nu, kas ir tīģerīt? You mad, bro? You mad, bro? You mad, eh? You mad, bitch, eh? Mana kasta, bitch! Šitos atcerēšot. Es pirmais, motherfucker. Yeah, we are the champions, no one can win me, laikam. Jā, šie mapē vispār no šorkas nav neviena. Tāpēc šī mapa arī garlaicīga, būtu kaut kāds šorkas, kur vienkārši pār un tad pār. Tas būtu nais, bet tā nav. Oh my god, kaut kas rieks man tuvojās, tas man nepatīk. Lai, mēs nav tik tu... Paga, Tainīs ir dusmīgs, ko viņš tur tik ātri? Oh my god, es fucking skatījos mapē un es gandrīz iebrauc arī ar TNT. Šies tubais stīģers iebrauc, to ka pa pēdējo vietu viņš brauc. Ui, jā, tad, es domāju, es iebrācu savās sūdās. Es šito te raķetu pakrāšu, ja man padzen. Vat nav jāk nekad vienkārši drift, vai? Šitā nav jāk drift, vat nav nekad, ja? Labāk lēkā tas, bet vairāk tev pagriezīs. Redzu, drift to stoting special, bet tu griezīs, tu redz kā? Nu,
kokos rieks, nu kokos rieks. Nu, nu, nu. Fucking kokos. Ei, nos. Shit. Nākamā ir atic. Kā es viņam trāpīju? What the fuck? Tagad būs bosniks. Yes, bosniks. Upadā! Hihihihihaha. Yes. Jā. Viņš ir no sūdīgajām mapēm, fucking. Man nepatīk tā mapa. Bez izmantošu nītri. Šī, oje. Ej, promūts. Ot, kā man nepatīk šitā vieta vienkārši. Šitā izlākā vieta. O? O, jē. Vai es dabūju nīti, bet es viņu ātri pakāsīšu, tāpēc, ka... Tur būs tas pagrieziens, kas man nepatīk. Tas pagrieziens, visu izčekara. O. Pēc kā viņš atpaliek. Oh my god. Nabaks. Pamatīgi atpaliek. You cannot win me. Varbūt es lānākais apūs. Ā. Bet es maz vinnēju. Ha-ha-ha-ha-ha! O, jā, kur tik smējiesim. Jā? Nu, varbūt. Paldies. Yes. Domā? Nē, tas bija tavs fots, ka tu pakās man. Nē, es tur ir vainīgs. Nebūtu pakās, ja tu būtu vainīgs. Stupid bitch. Nē, es tur neiešu sevi. Yes. Braucam iekšu. Same way I am. Safe. Yes. Paldies, ka nostieties šo video. Atcerieties like and fucking subscribe. Bye.